Sveicināti, sporta draugi, visā Latvijā. Atgādinām, trešdiena ir visa nelabvēlīgākā diena mājas darbiem un arī lauku darbiem. Neko nevajag darīt. Kāpēc? Trešdien, kāpēc? Jauns mēnesis, tur fāzes, visi iet krustšķērs. Neko nevajag darīt trešdien. Ja? Es neizrēķināju, es izlasīju vēl. Bet ja? Es ievēroju, ka daži gājputni pateica, nu ir nā, un lidu apakaļ. atgriežas siltajās zemēs. Nu, protams, tu ierauj, kas te notiek Latvijā, bet nav tik bēdīgi ar vietlietiku Latvijā valdi. Es tev parādīšu fragmentu. No. Gatavojoties maratonam, lūk, Latvijas policists apskatās. Hops! Un šis skrien pakaļ. Skrien pakaļ un skrien pakaļ. Redzi? Kas tāds ir? Kas skrien nu kā, nu, acim redzot, nodarījis kaut ko sliktu cilvēcei. Viņš ieskrien pļavā, skrien. Un policists pakaļ. Jā. Noķeris, kā tu domā? Nu, tas džeks... Labs. Tas labāk skrien tas. Labi skrien. Un reku zaļā vēstīt. Hops! Un pakātiem. A, kas tas tāds? Ko viņš nozag? A, kā tu domā? Interesanti. Zelda pulsten? Šobrīd fokusējamies uz vietlietiku. Ja? Mēs redzam, Latvijā cilvēks skrien. Gan policisti, gan arī tie, kas kaut ko slikti dara. Ļoti labs piemērs. Ja. Mēs priecamies par Pauli Jonas. Pauls Jonas pasaules čempionāta līderis MX2 klasē. Uzvarējis ir Nīderlandē un nākamais posms ķēgumā. Veči, pēc dāmas, tagad, jaunieši. Pēc divām uzvarām. Uzreiz uz braucam, ķegumu? Braucam visu nu, ķegumu pēc divām nedēļām. Jānoslauk. Pēc divām nedēļām. Ķegumu ķegumā jābūt ir tautai. Jāskatās, kā pasaules. Tas ir vienreizē valdē. Nekas tāds latviešiem nav bijis. Puika, kas pasaules motokrasa solo klasēs brauc visiem pa priekšu. Vai. Uztraukums tev ir? Man? Vai tev vien nav? Tev bija mopēts bērnībā? Nē. Man bija, bet man gāzīt ieķērās. Nē. Labi. Atgriežoties pie policijas tēmas, rādīt tev, kā noķēra policijas skrīt. Policisti meklēja labu laiku, kas nodarīja pāri Zemgumu Girgensonam. Mēs meklējām, godīgi sakot. Un? Nu, jo ir tāds stāsts, ka nu, neļauj tā kā īsti puikam tur atraisīties, un tā arī bija valdi, jo pagājušā nedēļā. Buffalo Sabres īpašnieks, šos te divus cilvēkus, Timu Mārē, kas ir ģenerālmenedžers, un Denu Bailsm, kurš ir treneris, atbrīvo no darba. Un tie šie divi cilvēki izdomāja, ka Zemgus nav tik labs un sāk savus džekus komandā bīdīt. Atceries, viņi arī izmeta Tedu Nolan, arī Artur Irvi no komandas. Kā savu džeku? Tu izvēlies draftā savus džekus, tu izdari maiņas kaut kādas, tie ir tavi džeki. Un, protams, ja Zemgus ir nācis no cita ģenerālmenedžera puses, tad viņi, nu tā kā lik viņu maliņā. Zemgus nav tik slikts, lai viņi galīgi izmest. Galīgi izmest, nu, jā. Tavs bet, prognoz... Nē, nu, kā no Zemgus NHL spēlētājs? Nē, bet prognoz? Paliek viņš Buffalo? Nevar teikt, līgums beidzis. Mm-hmm. Bet jauna kārtība, jaunas maiņas, iespējams, ka tas iedos arī Buffalo iespēju vai pagarināt. Vai nu ies uz turienu uz otru pusi. Jā. Jo šie bija baigie nūģi. Un tāpēc arī īpašnieks teica, nu veči, nes jums brīvas rokas, dariet, ko gribat. Un ja tad mums nav rezultāti, nu tas stāvēt pie ratiem. Jā. Jo nav runa par Zemgus rezultativitāti, ir runa par komandas kopējiem radītājiem. Tie bija ārkārtīgi slikti, tā kā vainīgie ir atrasti. Tā, Latvija-Francija nu, bija pārbaudes spēles. Kopumā Latvija 8 pārbaudes spēles ir nospēlējusi 3 uzvaras pasaules čempionātas hokejā. Ko mēs redzam, Valdi? Ko mēs redzam? Nu, mēs redzam, mums ir speciālis. Mēs redzam organizētību. Ir tā. Salīdzinoši. Mēs redzam, ka puikas sāk iespēlēties kaut kādā sistēmā. Protams, ka vecajiem vēl ir nogurums. Pēc sezonām vēl nav kāds ieskrējies un tam līdzīgi. Bet sistēma, ko šobrīd vēlas uz ledus uzlikt konkrēti mūsu treners, Bobs Harlijs, ir. Tur ir. Jā. Un ir nianses. Tās ir nianses, kuras ir jāvēro, no kurām ir jāmācās. Kas tā pa mušteks? Johaidi. Tas ir spieks. Kas te ir? Spieks. Drons. Tu teici, ka kaiputni. Tas ir mazie droni. Kaiputni. Mazie droni. Varbūt tas ir kāds kīros. Seko. Varbūt tas ir kīros. Mēs tomēr viņu laiku nelielam tik trak. Nu labi. Okay. Nu, var sakot, tik tālu par gatavošanās pasaules čempionātam, savukārt U18 izlases izlidoja no grupas, kurā ir tikai 10 komandas. Tā ir elite, 10 komandas. Un zaudējām mēs pārspēlēs Balkrieviem. Nu, tur bija tāds, nu, play-offs no līdz divām uzvarām. Savukārt, īpaši vēlos pasvītrot to, kā Baltkrievā vispār uztver hokeju. Nu, konkrēti viņa prezidents. Ko viņš domā arī par latviešiem? Lūdzu. V Latvijā 200 cilvēku, 200 zanimājūtas hokejiem. Kalašmātēt belorusov, tīsičnikov, aš pērja lītēt. Хорошо, что еще первый матч не проиграл. Сегодня у вас второй матч. Молодцы. Мы не можем просто так тратить деньги. Вы поймите, самая высокая идеология сегодня – это спорт. Нуре, Валд,
Bet es jau biju upurs kādreiz. Viņš bija saskaitījis tik iedzīvotāji. Padomu savienību, es biju upurs, nu, es arī biju ideoloģis, nu, kā ideoloģijas kaut kāds cilvēks. Jā. Un tā arī šeit mēs redzam, Baltkrievi gan Krievi turpina šito ceļu. Ai, nu, Baltkrievi pārdzīvo, bet cits starpā valdi, mēs to pašu hokeju tēmu. No kādas tribīnes. Jā, jā, bet to pašu hokeju tēmu turpinot, mēs te sakam, te mūsu, ja būs gatavi, nebūs. Kazaks spēlē tagad pēc spēks tajā otrajā grupā. Nu, ne jau tur, kur mēs spēlējam. Kazaks zaudē Dienvidkoreju tikko tajā otrajā grupā. 2-5. Korejā gatavojas Olimpijai. Tie gatavojas Olimpijai, bet tie ir Kazahi. Tiem ar tā kā naudas un hokejas, nu nevar teikt, ka pietrūkst. Nu nevienmēr tā nauda, jo viņi naturalizē. Viņi naturalizē, bet tur kanādieši arī spēlē Kazahiem. Tā kā, nu, mēs varam par to pasmaidīt. Ernests Gulbs, Barcelonas kvalifikācija, atkal zaudē. Nu, ko darīs? Arvien grūtāk viņam, arvien grūtāk, bet labā ziņa, viņš rangā ir pakāpies pa četrā vietā. Jā, mēs, mēs runājam par Ernest Gulbi paudzi, ja? Jā. Tad paskaties, kas notiek ar paudzi. Šogad turnīri ir uzvarējuši tikai Nadals vai Federers. Jā. Ko tas, nu, tad, ko tas nozīmē? Ko, ne, nu, bet cik viņam pār, vienam jau ir 30 pār gadu, otram jau vispār 35 vai 3, nu, būs 36. Tu iedomājies tenisā jaunajiem talantiem vispār viņi nevar nekur izsisties. Internet paudz. Un tagad vēl Džokoviča Marija kaut kādā bišķiņa ir tādā formas kritums. Ja? Tie tagad uz vasaru iespējams atgūst formu. Un, nekāda varianta. Citiem nav nekāda varianta. Nu labi, bet pirmais numurs pasaulē tomēr nav, ne Federers, ne Nadal. Nu jā, bet iet runa par to, ka šitas Big Five, ja, ka Vavrinka arī ieliek Big Five. Nu viņi noslaucījušies 16 gados vispār, ko Ernests jau tur kaut kur bija pielīdz desmitniekā klāt, bet tur neļauj šitie cilvēki. Nu neļauj. Kā neļauj, viņi labi spēlē, labi, nu, ko neļauj? Tā ir super talantīgs piecinieks. Tieši tā. Šitnīs gados, nu vispār man žēl tos tenisis pārējos. Pārējos. Kāpēc tev ir žēl? Arī tā skaitā Ernests Gulbs. Bet kāpēc tev ir žēl? Tāpēc, ka es redzu, kā viņi irgājas pa pārējiem. Nu, viņi ir gals ties pārāk. Mentāli, tā vispār fiziskā sagatavošanā, visās lietās. Mani jautājums, Valdi, arī tev kā ekspertams tenisā. No kāda vecuma tenisā var iet pensijā? Pensijā? Nu, es domāju, ka Federers parādīs, ka varbūt pat līdz 40. Pat tā. Jo ja var 35 gados uzvarēt. Grand Slam, man liekas, ka šinī pie jaunās paaudzes, tomēr, teiksim, ar jauno paaudzes, tas nebija kādreiz, kur tas tenis nebija tik ātrs, ja, tur varēja arī vecāks vinnēt, nebija problēmas, tas rakets. Tagad tas tempi baigi, un fiziskā sagatavotība prasa pavisam citas resursi, ja, nu, Federers ir unikums. Nu, labi, mēs Gulbim neko nevaram novēlēt, nu, lai spēlē, ko mēs tur varam viņam novēlēt. Viņam ir, jā, no tās bēdres jāizliek. Mēs, protams, paziņojām to, ko paziņoja pirms brīža arī Kristaps Porziņš. Kristaps Porziņš spēlēs Latvijas izlasē, līdz ar to tiek viss, kas pārdzīvoja un teica, ja viņš tāds un šitāds, ka viņš nesaka, kāpēc viņš nespēlēs, tagad ir šokēti. Un kas viņiem atliek? Nu, tie, kas visu laiku tur aplika sūdiem, Kristap, nu, tagad viņiem atliek. Es pat uztaisīju aptauju. Un tikai kaut kā 20 vai 30% ticē, ka viņš spēlēs. Jā, no 1000 cilvēkiem. Bet tā, atliek kas tagad? Gaidīt spēles, berzēt rokas, ka Latvijas zaudēs un teikt, Porziņš vainīgs. Nē, nē. Porziņš vainīgs. Es jums pasaku vienu, nebija Porziņš, nav problēmas. Jā? Jā, ir Porziņš, sāksies tagad lielās problēmas. Kādā ziņā? Gan treneru sastāvā, gan vispār cita atbildība. Visi prasīs medaļas. Jā. Un? Bet šīs problēmas, tā, tik sāksies. Šīs problēmas ir tik patiekams vēl. Nu, ir. Nu, teici, ja tev ir talanti. Nē, nu, ir pa ko runāt. Ir pa ko runāt. Ir pa ko runāt. Nu, nevēl mums dziesma. Nelūdzam. Pieprasām. Par ko šodien raidījumā Edgars Masaļskis atvadījies no kaut kā, bet pie mums atnāks un pastāstīs. Arī atvadīsies. Nē, nu pastāstīs. Pie mums kā notika šīs mums atvadas konkrēti. Ja? Vai dzērāt, vai nedzērāt. Ja? Un Jānis Mežeckis, Latvijas Futbola Federācijas ģenerālsekretārs. Nu, pieminot vārdu futbols Latvijas sakarā, daudzi šobrīd pieceļas un iet projām. Nē, man cik tas patīk. Man patīk, vai uzvars Skonto stadionu vai neuzvars. Vai neuzvars, jā. Tas ir šis jautājums šī pavasara. Tad, nu kā, sēja, arī sēja. Jā, varbūt kaut ko iesēst. Jā, liek tagad, tad arī novembrī. Tieši tā, runa ir par ziemājiem. Labi, skatāmies raidījumu. Pagājušā nedēļā šis cilvēks teica, visi mani pazīst kā vecu suni. Mēs viņu pazīstam kā Edgar Masaļskis. Kāpēc šāds salīdzinājums Edgar ar vecu suni? Es nezinu. Jūties kā vecu suni? Nē, es to neiktu. Vai ko? Nē, nē. Es nedomāju, pirms es kaut ko baigst, kaut kas man jāsaka, es baigi negatavojos. Nu, kas ir uz mēles, to es arī saku, principā. Kaut kā tā man likās labs salīdzinājums. Vecs suns.
Bet tagad, ja mēs tev parādītu fragment no tās spēles, kas it kā piesaka tevi Latvijas izlasē, pieaugušu izlasē, jo izlasē tu esi spēlējis arī agrāk tie bijuši junioru vecuma laiki, tu esi uz soliņu tur sēdējis. 2004. Gads paskatāmies pret Čehiju. Ko tu var atcerēties pats tagad no šī te visa? Es atceros, ka bija panika, ka man nenoņems nostīm, jo es diezgan ātri trīs gols ielaidu. Jā. Un tam man likās, ka nutulīt man mainīs, bet iedeva man kurspēlēt līdz galam. Kur bija tu treners? Zviedrs. Oh, kā tik nav bijuši mums? Ir bijuši. Jā. Nu, redz, vēl tu labi pieminēji, tikko tu pieminēji treners. Es tas paskatījos, Lindstrēms, Beresņevs, Vorobjovs, Naroks, Nolans, Vasiļevs. Nu, kur no šiem ir tādi, kas tā, nu, mēs varam tagad rangu, tev nebūs pieņem jāspēlē. Nu, rangu mēs varam tagad taisīt. Kur tu likt pirmo rangā? Es biju liekam likt Oļegu. Oļegu? Naroku, jā. Jā. Es domāju, tieši kad, kāpēc? Es domāju, ka pie Oļega sāk mainīties tā paudze. Mm-hmm. Un es domāju, ka pie Oļega pirmo reizi bija tā, kad mēs varbūt noticējām, ka mēs varbūt vairāk varam izdarīt. Jā. Oļegs kaut kā saliedēja to komandu. Mēs kļuvām ciešāk kā ģimene tiešām tajā laikā. Agrāk tā nebija. Kāpēc nebija? Agrāk bija cita paudze, cita mentalitāte. Nu, kāda atšķirība viss tā salīdzina? Nu, tad tev? Bija Oļegs, kas spēlētājs. Tad nu, jā, tā mentalitāte. Bija veco kalumu vairāk tie hokejisti, un pie Oļega sāk parādīties Daugaviņš, Dārziņš jā. Un šī paudze, un modernāka paudze. Jā, mm-hmm. Tād, es domāju, ka mēs tādi ģimeniski visi esam izlasē vienmēr latviskāk, bijuši. Latviskāk, jā? Jā, latviskāk, nu arī, bet tāds draudzīgāks kolektīvs viennozīmīgi. Nu, kas ir vismīļākais no Kiro laika? Jo tas, kas ir bijis sliktais, nu, preš kam? Cilā to. Bet kas ir vismīļākais to operā? Oi, jā. Es domāju, ka mums visiem smaids bija tad, kad Kiros runāja vēstniecībās visur, kur mēs spēlējām. Visos čempionātos valstīs. Angļu valodā, ja? Gan angliski, gan arī citās valodās. Jā. Mēģināju citiem to darīt. Citiem nezināmās. Labi. Bet, kad Kiros teica pateicību tiem vēstniekiem, kur mēs bijām, jā. Tas vienmēr bija jautri. Vienmēr jā. Viss smaidīja pēc tam. Nu, forši. Nu, tu zini, kā Kiros saka. Jā, nu, protams. Nu, bet tu noteikti esi viens no retajiem Latvijā. Jā, par hokejistiem mēs nerunājam. Nu, hokejisti tur tā kā izlases sakarā varētu būt redzējuši iz federācijas grāmatvedu vaigā. Kāda viņa izskatās? Ko? Vai dien, kas pa jautājumu šodien? nu, pagā, viņi parādā palikuši, nu nē taču. Nu, tur, man liekas, ir divas grāmatas. Bija, jā, tajā laikā. Tā! Man liekas, ka bija. Noslēpums ir atklāts. Atkarībā no tā, ar kādu jautājumu tu nāc, laikam, tad bija kur labāk, kur izdevīgāk. Divi. Vien bija labā un vien bija sliktā. Es domāju, viens labais policijas, viens sliktā. Es domāju, ka tieši tā. Nu, jā, vai ir nauda vai nav nauda? Vienai nav, viņi saka, tā ej pie tās. Jā, nu, un tagad pie jaunā prezidenta. Kā tagad ir tā izmainīsies situācija? Grāmatu es neesmu redzējis. Bet vispār tā kopējā. Nu, es domāju, ka ir uz pareizā ceļa. Es domāju, ka kaut te pavērojot tā, kā ir arāņi noformēta, kā ar līdzjūtējiem strādā izlases spēļu laikā. Agrāk tā galīgi nebija. Agrāk bija viens trin. Un tagad viss tas vizuāli izskatās profesionāli. Un kas man visvairāk patīk, kad tā attieksme pret spēlētājiem ir savādāk. Viņi ir palikusi moderni. Reklāmas paudze šobrīd, pēc tam parunāsim par tavu bārdu. Edgars Masaļskis atvadījies no izlases, bet neatvadas no hokeja. Un, ja tev pašam būtu jānosauc nu, divi mači, trīs, to drūmo, kur sotnieks iekrit, nesauc, ja? Bet... Nē, noteikti, ka nē. Nē, kuras spēles nosaukt uzreiz? Nu, varētu būt, ka Šveices spēles praktiski visas. Visas ar Šveici? Un? Zviedrs, sauc Zviedrs, mums ir video. Nu, tad davai Zviedri. Tā Zviedri, un reku ir Šveices spēles, skaties. Hops! Un mēs jā, viņus uzvaram. Jā, tā ir bērni. Feina, vai ne? Ir viena no, jā, tādām arī emocionālām spēlēm. Mhm. Emocionālajiem arī čempionātiem. Jā, jā. Znāruka vadībā. Jā. Un parādām arī tev Zviedrus pierēzes, lai tu izbaudītu. Jo tas ir, nu, vienmēr forši, ka Zviedriem var iegriezt, lai gan tas nav tik bieži. Nu, jā. Ar ko viņi tik izcil, tavuprāt? Viņi ir daudz. Viņiem ir no kā izvēlēties. Jā. Lukašenko jau teica.
ka Latvijā tikai 200 hokejis, tad... Nu, tik bēdīgi gan. Nē, nē. Un kā mēs vispār viņu... Bet mēs pie reizes tad arī parādām sodnieku, lai varam pie lietām atgriezt. Nu, Soči, cik viņš tev ir uzsaucis pēc tam? Kā viņš tev ir noklājies tavā priekšā? Jo tas ir brīdis, kas faktiski... Es atvainos Valdi un Edgaru un Gunti. Znaroka iegrūdiens un šis te izvilciens, Masaļs. Un tās ir divas epizodes, kas Latvijas hokejā nu, vienmēr būs zelta burtiem. Tas esi dusmīgs. Ko tu viņam pateici? Tu redzēji, cik viņš dusmīgs? Nevar teikt televīzijā tādas lietas. Mēs pī uzliksim. Nē, apsēdi, cik viņš dusmīgs tur bija. Kā viņš tur rādīja? Es pirmo reizi redzēju. Augstas rokas, kājas pa gaisu. Edgar, nē, nu, bet zini kā, no. Tā, ka viņš nāca, tad viss sastindas un... Liekās, ka visi lēnāk, ja? Es paspēju apzināties. Bet te bija otrā notiek. Grupa? Te bija otrā grupa, ja? Bet tad, kad es to ribu dabūju, tad nu, tās emocijas vienkārši, nu, tāpēc arī ir šitais. Tas dosmi kaut kāds. Dusma izvirdumus vienkārši, nu, to nevar nokontrolēt laikam. Mhm. Bet tas jau labi, hokej, nu, ka sports ir emocionāls, tas jau par tas ir. Nē, bet tam jābūt, ja nav emociju, ka tu tad nav ko iet. Tajā brīdī vēl mēs esam jau citā grupā mēs ar vienu metienu. Jā, nu, un ja atceries tagad karjeru pārlecot uz klubiem, nu, šajā laikā piedzīvots gan pārsteidzoši darbi piedāvājumi, gan arī negaidītas izmešanas. Nu, labi. Kas ir numur viens no piedāvājumiem tevprāt? Nu, pārsteidzoši piedāvājums, kas patīkam atcerēties. Numur viens. Darba ziņā. Laikam lada. Lada. Jo es nebiju tā gaidījis, ka es atgriezīšos vēl KHL. Aha. Un tas, kad viņi man piezvanīja un uzrunāja man, es domāju, ka tas man visvairāk pārstās. Un tas, ka nedēļ līgumu uzreiz, bet tu izcīnīji to, tas laikam arī, vai ne? Nu jā, jā. Nu, viņi laikam nedaudz baidījās, vai es varu vai nevaru. Nu, es zinot sev, kāpēc nepamēģināt. Jā. Nu, no, tā reiz, ka pa mutu dabū, respektīvi tev pasaka, čau, brīvs, es nenāc varu, ja pa mums vairs pēc algas. Dinamo. O, oh, bet vien? Tu jau vairākas reizes tik izmests no Dinamo. Nu jā, bet tā pēdējā reize tā bija tāda tur neforša. Tur jūs paketē salikvis. Jā, salikvis. Tur mums vairākus paprasīja palūdzu aiziet. Es domāju, ka tur varēja atrast kaut kādu kopsaucēju un kompromisu. Kurš bija tas lūdzējs, man interesē? Kurš bija tas lūdzējs pienācis? Kā viņš to pateica? Nu, bet viens menedžers tikai. Nē, man interesē. Cilvēks jau ir viens, kas zvan. Jā, bet kā viņš to pateica? Kā viņš to pateica? Telefonu. Labi, ka īziņi atsūtīja, ne? Es domāju, ka tur nav runa par to, vai mums vienkārši bija garās brīvdienas 4 dienas, un es domāju, pa telefonu tas bija vienkāršākais variants un arī pareizākais. Mm-hmm. Es negribētu braukt uz Rīgu speciāli, lai man pasaka, es labāk to dzirdu ar pa telefonu. Un pēc šīs sarunas tu maini savu telefonu, ja droši vien? Jā, nē. Nē? Nē. Nesašķaidī? Nē, nē. Un tagad es tā mierīgi Rīgs... aizgāju tajā pašā dienā uz koncertu, noklausījos koncertu, un tad tikai varbūt pēc koncertu. Koncert bija? Bet kā piektā simfonija bija Doma baznīcā? Instrumenti. Instrumenti, jā. Nē. Varbūt, jā, varētu. Viņam ir mīļākā grupa. Ir, nē, Edža, viņam ir tā dziesma pilnīgi viens. Tā ir, taisnība. Nu jā, un ja tagad no Dinamo tev piezvanu, saka, labi, skairs izlasi lietas malā, tu nebūs forši, mums vajag vārseri. Domāt? Man nav līguma. Es esmu... Atvērts? Atvērts, jau kādiem, principā, piedāvājumiem, principā, gan tā var būt Eiropa, nezinu, Vācija, Austrija vienalga. Sorokins zvan, Mogo, mums te vieta. Ventspils virslīgā tulta spēlē, no, mums ir vieta. Ko no. Es tā kā varētu gandrīz 100% pateikt, ka Latvijas čempionātā es nespēlēšu. Tā, tu tik pārliecināsies. Jā. Paga. Tiešām? Edgar, labi. Par cilvēkiem, kas apkārt. Komandas biedri, treneri, it kā tā kā noskaidrojam, pat prezidents iezīmējam. Tēvs, mamma, viennozīmīgi. Ģimene, viennozīmīgi. Kas vēl ir tie cilvēki, kuriem jāpasaka ir paldies šobrīd? Treneri, piemēram. Nu jā, nu daudziem noteikti jāpasaka paldies. Sāc mums laiks. Jāpasaka paldies Vasiļonikam. Jā. Es domāju, ka viņš palīdzēja man tikt izlasē. Viņš mums turieni man tā kā nevis iekārtoja, bet palīdzēja tur nokļūt. Jā. Caur Liepāju. Caur Liepāju, jā. Nu, mēs zinām, ka Kirovs bija un Liepāja sakarā tur ir draudzība. Jā. Un tā es tiku izlasējis, domāju. Tā man palīdzēja. Jā. Arī pēc tam, kad varbūt kāds man nebūtu ņēmis uz izlases pēc pirms bērns, teiksim tā. Jā. Arī bija Vasiļonaks kā vārds ar treneris izlasē arī tad.
viņš man uzticējās. Tas kā Mišam loma. Jā, ir, ir, ir. Un, nav, un cilvēks neiet šitā, nezīmējās, es te palīdzēju, man saļiski mierīgi strādā. Un viņš arī man paņēma uz Liepāju. 98. Gadā, principā, viss hokejs jau bija beidzies, un Liepājā viņš vienīgā vieta, principā, kur spēlē gandrīz. Jā. Un arī uz turienu viņš man paņēma. Nu jā, nu jā, nu jā. Tu gribat, lai tev bērni ir profesionāli sportisti? Kāpēc gan nē? Es domāju, kāpēc jā? Es domāju, ka interesanta dzīve. Interesanti. Interesanti. Visu laiku kaut kas jauns, katru dienu savādāk. Nezinu, kur tu būsi, kādā valstī dzīvos, ko darīsi. Nu labi, nu un ja tagad atnāk pie tēta mājās no skolas puika, un viņam ir piezīme, tu saki, nu neuztracēs, būs interesanti dzīve sportā, ja? Ko? Vai tu zini, kā viņi mācās? Nē, jā, viņi jā. Mācās. Kā labi. Viņi mācās? Tad tevi divi dēli. Jā. Jā. Emils un? Toms. Emils un Toms. Cik veci? 11 un 6. Jā. Latvijas basketbola savienība atvadas no tevis, grib sarīkot saistībā ar sodu metieniem. Jā. Un kur ir tā skola, ja gadījumā tu tiec augšgalā? Un te ir iespēja. Jā. Kur ir tā skola, kurai tu gribētu dāvināt gan degvielu, gan ūdeņus? Un tā no... nu? ZVG. ZVG. Kas tas ir tulkojums? Ziemeļvalsts ģimnāzija. Ah, šitā. Un skolotāja kāda? Kur tas laiks? Skolotājs. Skolotājs. Urbanovičam. Urbanovičs. Jā. Ko viņš mācīja? Geogrāfiju. Geogrāfiju. Savulaik no Edgara geogrāfs nesanāca. Sanāca. Vēl jau sanāk. Jā, jā. Sanāca hokejs ļoti labs. Latvijas izlases sakarā. Nu, un basketbolisti viņu pazaudēja. Jā, kā labs odmetēja. Mēs ceram, ka tu iemetīsi. Es arī ceru, ka tu paskatāmies. Iemetīšu. Paskatāmies. Ondo LV labdarības akcija. Es savai skolai sezonas garumā tie viesi, kas basketbola metienus 30 sekundēs sametīs visvairāk, būs visvairāk punkts. Pirmais saņem 1000 eiro no Ondo. No Ondo un nozēdo savai skolai. Otrā vieta sudraps. Saņem sudraps 1000 degvielas litrus no Latvijas naftas. Trešā vietā saņem 1000 litri un nodod to savai skolai no Vendēm. Un savukārt savam mīļākajam skolotājam sarūpēsiet iespēju izbraukt nedēļas nogalu ar Volvo XC90 un atpūsties piena muižā. Vai nav skaisti? Jo viņi tak ir pelnījuši. Latvijas hokeja izlases vecais suns Edgars Masaļskis pie basketbola bumbām. Es saku 3-4 Edgara un aiziet. 3-4 aiziet! 1-2-3-4 Ir labi. Nesaku. Nē, es teicu. Nu, es neko neteikšu. Apsies, iet garā. Vairāk neiet. 6, 7, 8, 9, 10, 11 Redzi, kur forši aiziet? Nu, iespēlējās un čau. Apklus. Atkal es sāku runāt. 14, 15, 16, 17 Verpakovskis garā. 18, 19 19. Armand, un tagad Volvo bet iedomāju, cik viņš iemet, ka tu ja būtu tūsēs, piedod. Tu var aiziet garām Dzierkalam, kas ir šobrīd labākais hokejs, viņam ir 23. Stop. 19 punktu šobrīd. Jā, un šis ir 5 punktu metiens Volvo. Jā, jā tālāk kaut kur. Nu, jā, ar palecienu. Nē, tāpat no turienes, tāpat met, jā. Nu, es gatavs. Esi gatavs? Esi gatavs. Lūdzu, Edgars Masaļskis. Garām. Garām, bet... Nu, tu kā Lauri Kalniets. Nu, ļoti labi. Jā, ļoti labi. Kopā, jā. Jā. Sēd nost. Nu, visbeidzot, nu, tev, tu nebūtu apvainojies, ja tev saukt par asinizatoru? Jo, ko, konkrēti, tu visu laiku sūdzi glābi, jā? Ja? Nu, visu laiku tie, kas savāru sūdzi, tu esi spiests savākt, jā? Ja? Nu, tā taču ir. Hokeja asinizators, nu, vārdsarga pozīcija. Tāds darbs laika. Vai ne? Jā. Bet, nu, tas nelabs vārds. Nelabs vārds. Labāk vārdsargs. Labi, vārdsargs, labi. Bet cik tu reizes karjeras laikā salauzis nojas nevis laukumā, bet tie jau ģērtuvēs? Ui. Daudz? Daudz, jā. Tiešām? Ir bijuši gadījumi, jā. Un inventārs? Jā, inventāri īpaši neesmu lauzis, nē. To grūti salauzis, nojas vienkārši. Jā. Noju vienmēr par rokai ir. Jā. Labi, nu un tad hokejā tā kā... Nu, drīz tu būs prom. Vēl jau nē. Pie hokeja plāns. Bet kas būs tas piedāvājums, kurš tev spiedīs palikt hokejā kopumā? Nu, kā trenera amatā, vai kā menedžera, vai kā āģenta, padomnieku, vārdsarga trenera? Esi domājis par jā, to dzīvi? Esmu. Un? Un es domāju, ka es centīšos palikt hokejā. Jā. Es gribētu to darīt. Jūs visi dzirdējāt? Edgars grib palikt hokejā. Ko un kā, es nezinu.
bet nav jau ko sev mānīt. Jā. Jādara tas, ko tu māki un ko tu māki vislabāk. Nu, būtu stulbi, bet tagad pēkšņi iet basketbolā. Es domāju, jā. Tas būtu baigi stulbi, Edgar, tiešām. Nu, bet Hārlija vai šī pavasara sakarā, tu ieraudzīji kaut kādas pazīmes, labi ģērtuvs viens liekam malā. Kas uz ledes notiek? Nav, spēle ir cita arī. Kāda? Stāsti. Agresīva. Agresīva. Agrāk mēs domājam tikai par aizsardzību, tagad tiek domāts galvenokārt par uzbrukumu. Bet vārtsargam jau kā slikti no tā visu. Nu, vārtsargam būs grūtāk. Vairāk jāstrādā būs. Bet kas vārtsargam grūti? Vairāk jāstrādā. Tā. Tas arī no vienas puses ir labi. Jā. Vienkārši, kad spēlē uzbrukošo hokeju, tad tie momenti, kas rodās pie taviem vārtiem, viņi nedaudz savādāk. Ir vairāk ir kontruzbrukumu no pretiniekiem 3-2, 2-1. Tās situācijas, kuras ir sarežģītākas. Un tiem jaunajiem padomiņš, kas tagad ies vārtos un tavu tā saukto laikmetu tu atkal nesīs tālāk, ko tu dod viņiem ceļa maizē? Ar kādiem vārdiem? Nepadoties. Nepadoties? Nepadoties man arī nevienā situācijā. Man ir, es runāšu ar Edgar Masaisku vārdiem. Tajā dienā, kad tev ir koncerts un zvan ģenerālmeniģers, necel klausuli. Nu labi, Valdi, tev arī ir dāvā. Mēs to tā kā daudz laiks to tagad ir. To savu dēliem var mierīgi uzspēlēt mūsu overtime cirku, kurā tu varētu arī parādīt, cik tu labs esi te. Un arī bērniem iemācīt, kas te ir pa sportistiem vēl ir salīt. Paldies. Jā. Un atvadoties, mēs varam atkal citēt tevi. Veči, tā pēdējā diena pienāks ātri, runājot par karjerām profesionālām. Un lai viņi ejot laukumā, Edgar, tu tiešām par to visu laiku arī domāji. Ane katra minūte, katra sekunde, katrs mirklis spiežam svarīgs, ārā. Spiežam ārā. Tā kā tev. Tā kā tev. Edgar, paldies tev par to, ko tu esi devis Latvijai. Un, nu ko? Cepuri nost, jā, Valdi, mums cepuri nav. Līdz ar to? Man tāds brīdis bija kādreiz Edgaram, un tāds būs visiem. Jā, tas ir neizbēgami. Mums ar Guntu vēl priekšā. Jā, mēs Guntim toču priekšā. Edgar, vēlreiz paldies par paldies to, ko jums. Esi devis Latvijas hokejam. Paldies. Twitter bars kopā ar pro basketbolu. Ja ir basketbols, ir arī tupels. Valdi šeit pro viens tev piemēriņš priekš Andrew Wiggins. Personālā tupela, ne tieši kā viņa. Ja es spēlētu vēl. Adidas Explosion zemās. Zemās. Man vienmēr ir patikuši zemās. 129 eiro. Cik viņš smuki piestāv divānam, pasties. Piestāv? Jā. Mēs savukārt Twitter barā uzdevām jautājumu. Nu, Edgars Jaunups, tas, kurš figurants gan basketbola sakarā, gan politikas sakarā. Un ārkārtīgi interesanti, viņš apstāv VEF projektu. Basketbola sakarā. Un apstāv arī Bondar partijas projekti, jo Latvijas reģionu apvienību un Latvijas attīstībai apvienība Rīgas sarakstā bīda Bondar kā mēru, un tur ir arī basketbolista Žogot un vispārējais. Bet kāpēc? Ar VEFu viņš, Edgars Jaunums, ir tā kā ar krieviem. Ja? Bet ar Bondaru salikumu viņš tā kā pret krieviem Rīgā. Nu, var sakot, interesants teiksim, tāds krēsls, uz kur sēdēt. Un Valdis uzreiz Twitter bārā spēja ārā jautājumu, kurš jaunu pa projekts izskatās labāks, VEF vai Bondara partija un kāpēc? Šī nav apmaksāta reklāmas kampaņa. kurš variants Valdi tevi ir? Nē, nu man ļoti patīk kurš? Edgars, must beat, saucās, kurš teica, Bondaram logo ir garāks. Kāpēc tu tik lēni izrunāji šos vārdus? Nu, tāpēc, kad jau ļoti labi atcerās, kāds Bondaram ir logo un kāds ir VEFam logo un cik sociālos tīklos tika aprunāts Bondar logo, ar visādiem zemtekstiem, es domāju, ļoti asprātīgi. Bet logo sakarā, es saprotu, tur ir kaut kāds divdomīgs un arī garāks tur ir divdomīgs. Jā, tas ir ļoti garš. Jā. Tur tā forma ir tāda ļoti gara forma. Jo, bet arī Bondars pats ir garāks par nu, tas, jaunu. Es nedomāju, ka tur domāts ir cits garāks. Kaut kas cits garāks. Jā. Bet es aicināšu tomēr atgriezties pie sportiskā gara. Jā. Es izvēlējos, piemēram, ko teica Ruslands. VEF, jo tas ir zelta projekts, bet Bondar partija līdz medaļām viņam ir tālu. Tā kā netic. Netic. Jā, Ruslans netic. Savukārt, es esmu izvēlējies līgu, un līga sāk sekojoši. Gadījumā, ja Bondar partija dos kādu taustām labumu VEF basketbolistiem, tad labāks projekts ir Bondar partija, jo tas padara labāk VEF. Tad tu tagad zemteksts kāds. Jo arī. A kā viņi padarīs labāk? Viņi tā kā zaksi no Rīgas budžeta? Nu, bet pagaidi. Nē, bet
Edgars, Edgars ir viens no teicamākajiem aizkulis spēlmaņiem. Ja, ja viņš ir pie partijām, viņš palīdz VEPam. Es saprotu, ko tu atbalsti. Es saprastu. Ja ko? Es saprotu. Tu gribi teikt, ka es atbalstu ko? Korupcija tur apkārt. Es piedāvāju veco santēvu spēli, lai noskaidrotu uzvarētu. Aiziet. Ja. Akmeņš šķēri. Tā. Gunts vinnē. Gunts vinnē. Gunti. Tātad, kurš jaunu projekts izskatās labāk? VEF vai Bondara partija? VEF, jo tas ir zelta projekts, bet Bondara partijai līdz medaļām ir tālu. Mārtiņ piedod, arī Anete piedod. Un Ruslans, jā. Biserovs varēs iet jā. Uz veikalu un saņemt balviņu. Saņemt savu balvu, ko ir godam nopelnījis. Pie mums šodien futbola cilvēks Jānis Mežetskis, Latvijas futbola federācijas ģenerālsekretārs. Šajās dienās par futbolu nav populāri runāt. Visi spļaudās, lamājās, rāda pirkstiem, saka, kas te notiek, atcerās kaut kādas spēles, kas ir zaudējis, lai gan nu, kaut kas futbols tikai ir futbols spēle. Nu, spēle. Bet viņš saka, mums nav stādiona. Jāni, pašam nav tā kā nērti. Tomēr tu pārstāvi organizāciju, sabiedrisku organizāciju, kas ir nu, tik kupla, liela un nu, labi, futbols kā spēle. Tā. Pašam nav tāda sajūta, ka nu, ir šobrīd kaut kāds punkts sasniegts. Es pilnīgi piekrītu arī tiem pārmetumiem, ka tomēr federācija mēs līdz galam neesam piestrādājuši savā laikā, ka nu, tādā situācijā, kā mēs tagad atradāmies, kā es Valdim teicu, ka satiekoties, nu man beidzamo reizi bija 96. Gadā, kad Banka Baltija mēs spēlēsim Skonto stadionā, es domāju, ka tagad nu, atpakaļ ceļi nav. Un tos krēslus, tos vecos ņemsiet vai jaunos? Ne, ir jaunie, ir Jāni, bet nu, jūs taču paša par šiem gadiem, nu, labi, infrastruktūra futbola federācijai, kāda? Ko tu vari pateikt? Izstāst mums trijiem, kas ir infrastruktūra Latvijas futbola federācijai futbola bāžu sakarā? Es domāju, infrastruktūra, ja mēs runāsim par bāzēm, par laukumiem, un ko mēs esam izdarījuši kopā ar pašvaldībām, nu tie miljoni, kas ir ieguldīti. Ieguldīti, jā, cik laukumi? Laukumi, nu, es runāju par mākslīgiem tagad. Labi, jā, nu, cik jau tie, nu, vairāk nekā 20 mākslīgi, uz kuriem var spēlēt un kur trenējās bērni. Protams, nacionālais stadions, kur jāspēlē izlasēji, nu, principā tā nav federācijas prerogatīva, kur jāceļ stadionu. Mēs neesam būvniecības firma. Nu, visu, jo tikai lielas federācijas var atļauties sev, nu, stadionu saka Anglija, es nezinu, tur vēl kur tagad būs. Kaut arī viņi nezin, ko darīt ar to stadionu. Skaidrs mums bija doma par universitātes to stadionu uz Krišām Baronīlis, kur bija jāņem 10 miljonu kredītus, un kur pacēlās arī viss komentāri un atsauksmes, vēl kaut ko, nu, ka tā būtu, mēs varētu piebremzēt visus pārējos tos projektus. Tagad ir Daugavas stadions, kurš tiek gatavi dziesmu svētkiem, un es domāju, ka 19. Gada beigās mēs varēsim tur, jeb 20. Gada sākumā spēlēt. Ar Skonto, es domāju, mēs parakstīsim stadionu vēl uz diviem cikliem vismaz, ka mēs varēsim tur spēlēt, un jādomā, tomēr būs mūs pats cits. Jā, tagad reklāma. Tagad reklāma, pēc tam turpināsim. Latvijas futbola federācijas ģenerālsekretārs Jānis Mežetskis. Mēs sākām par problēmām, turpinājām par dīvānu, tad reklāmas pauze. Jāni, labi, mēs tikām pagājušajā nedēļā iepazīstināt ar stāstu par to, ka Guns Indriksons, kurš ir prezidents, saka, līdz 18. Gadam es eju projām, un pēkšņi parādās viens partijas cilvēks, iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis no vienotības. Kas tas ir tāds? Izstāst. Liekas akal no malas, akal kaut ko zīmējat, kaut kādu schēmu, kaut kādu jocīgu. Nu, viņš ir murjāņiets bijušais sportis. Nav tā, ka, jā, nav tā, ka no cilvēks nav no sporta, ja it kā. Bet kas tur notiek? Nē, nu es nedomāju, te neviens nezīmē nekādā gadījumā un savā laikā, kad Gunts iepriekšējā kongresā Indriksons teica, ka nu, tas ir viens no maniem beidzamajiem cikliem, es vairāk meklējiet kandidātu, meklējiet kandidātu. No viņa puses kandidāts bija Kaspars Gorkšs, kur viņš arī teica un kur savā laikā izmantoja arī priekšvēlēšanu kampaņā daži citi kandidāti. Viņi saka, nu, kad jums būs savs kandidāts, kad jums būs? Nu, mums bija saruna. Savs, kam? Tas ir federācija? Federācija, nē, nu, kam? Valdē tik uzdot valdē, jautājumu. Jā, valdē uzdot jautājumu. Nu, jums tagad ir? Jā, tagad mums ir. Kurš viņš sameklē? Principā, es ar viņu biju runājis, tāpat mūsu sportdirektors Dainis Kazakevičs. Nebija tā, ka viņš uzreiz uz sitienu teica. Kāpēc? Es domāju, ka šī situācija, kad mums nu, pietrūkst, es tā jūtu, gan valsts atbalsts, varbūt gan arī šie politiskā atbalsts. Un arī, kā teicu, nākošu gadu vēlēšanas. Jā, būs vēlēšanas. Un, ja viņi izbalsos, tad viņš būs kā Krievs saka hramāja utka. Jā, glībā pīlvalda. Jā, un tad ko viņš varēs palīdzēt? Nu labi,
Nē, nu, atkal, ne jau tas ir kandidāts. Neviens jau nesaka, ka par viņu jābalso visiem un vienbalsīgi viņš tiks ievēlēts. Jā, vakar uz ielas es satiku Kasparu Goršu, viņš man saka, es arī gribu būt tur tajā kandidāta sarakstā. Es viņš man to paši arī teica. Pret Kozlovsku. Jā, respektīvi, Kozlovsku no vienas puses, Goršu no otras puses. Nu, tā kā sanāk, Valdes cilvēks. Jā. Nē, es nekādā gadījumā. Tu negribi pretnostatīt? Nē. Stāst, ko tu gribi? Nē, es domāju, ka ir kandidāts, ir parādies, kurš neviens viņu nav spiedis ar varu, viņš pats ir zina, uz ko viņš ir. Jā. Un es domāju, tagad lems futbola sabiedrība, kas ir demokrātisks protests un process, par ko nobalsos, tas arī būs. Aha. Bet līdz šim, jebkurā gadījumā, es domāju, gan federācijas darbinieki, gan arī tāpat valdi mēs norobežu. Nekādā gadījumā mēs nevaram viņu tur protežēt. Kāpēc Starkovs jāizvalk no skapja? Šī situācija, es domāju, tas ir pareizais lēmums. Pareizi. Dzīve atkal parādīs, un futbols ir tāda lieta, kas nepiedod visādas sīkumas, jeb kaut kādas neizdarības. Tā kā dzīvosim, redzēsim. Par to, par jauniem kandidātiem, mums ir jau divi izlaidumi uz pro licenci, uz, laikam, gan valdes, gan tu arī zini, cik nopietni uz to viss attiecās, gan UEFA, gan FIFA, jo mums ir viss kategorija treneri. Es domāju, ka jāpaiet kādam laikam, lai izveidotos šāds jauno treneru korpusu, jo jūs redzējāt, kā bija, kad... Cik ilgi? 3-5 gadi. Jā, es zinu, kā basketbols attīstījās pa gadiem, tiek desmitiem gadi. Jā. Federācijas sakarā ieraudzīja gadu pārskats, satrūkos par to skaitu, cilvēki, kas strādā. Nu, cik daudz tagad tie cilvēki jums ir federācijas? Uz pilnu slodzi 50 cilvēku. 50 cilvēku? Jā, tas ir šausmas. 50 cilvēku sabiedriskā organizācijā. Nav šausmas. Ko? Atkal vēlreiz. Nē, tu man izstāsti tagad. Jā. 50 cilvēku sabiedriskā organizācijā algot. Jā. Tas ir daudz. Stāsti, kāpēc tas nav šausmas. Nu, ka ir sacensība daļa, ir licenzēšanas daļa, ir mārketinga daļa, ir trenera apmācības daļa, grāmatvedība, projekta daļa, kas risinās. Es jau noskaitīju 6 uzreiz vēl kaut ko tur viss, sabiedrisko attiecību. Visiem ir ko darīt? Jā. Tas es citreiz es atceros laiku, kad mums bija 12 federācijas darbinieku un viena mašīna un federācijas budžets bija 90%, kas tikai tērējās uz izlases izdevumiem. Tagad tie laiki ir mainījuši. Tas ir tāds tā kā sniegbums efekts. Un ir varbūt dažas pozīcijas, kuras varētu optimizēt. Es vēl nerunāju vēl par nacionālās izlases treneriem, par jaunatnes izlases treneriem, par reģioniem. Mums ir izlases skaits. Jā, un viss tas pats, ko mums piešķir UEFA, mēs jau nevaram viņus vienkārši tā paši ko izdomāt. Tur ir noteikti. Tā ir tā ilūzija, Valka, cilvēki domā 8 miljoni, un tos var tagad atnākt indirekts un izķeksēt. Nu, šī var braukt ar auditoriem, ne? Brauc un skatās. Tātad, un es šī te ziņā es saku, mēs to neesam izdomājuši. Jābūt apmācības daļā, jābūt sacensību, un uz to mums dot tās finanses. Un ja mēs viņus netērēsim, tad neizmantosim pareizi, kā būs mums arī nedod. Eiropas nauda. Apmēram. Labi. Jan, paldies. Nu, veiksmi. Veiksmi. Paldies, izpratni un paldies. Ko vēl? Paldies. Nu, pacietību. Noguris tu neesi? Jācīnās. Izskatās, ka nav. Izskatās, ka nav. Nu, ej tad cīnies. Ej cīnies. Mums gribam darīs. Redzēt Ronaldo. To arī darīs. Tā kā paldies un... Vienīgā zona Latvijā, kur vienmēr ir mākslīgā aizmugura. Viktorijas zona. Mākslīgā aizmugura. Kas ir mākslīgā? Atkal tu māc. No ko tu gribēji? Nu, tas ir tad, kad laukumā ir 11 un viens izskrien. Jā, viens izskrien. Pajautā vēl kaut ko gudru. Viktorija, izcils tērps. Paldies. Lietišķi. Minta krāsa. Lietišķi. Guntim jau patīk tās lietišķās. Cik maksā? Pajautām no vīrietiem. Pačom. Minta krāsa? Jā. Kas tā tāda? Mento krāsa. Tas, ka tu naktī piecelies, un tu viņu nepamāri. Tas ir kaut kas ar piparmētrām saistīts? Nu, uz to pusi, jā. Bet labi, ne par modi, bet par balzām bāriņu uzvarētājiem. Jā, Viktorijas zonas uzvarētājs ir Zemgus Girgensons. Kuro reizi? Apsveicam ceturto. Tā kā ballīta, briesa ballīta. Ko viņš varēs? Nē, nu tur varēs, tur ir kārtīgs stundīgs. Atpūtīsies. Protams, Viktorija, kas ir tavā zonā šodien? Nu tā, tad sāksim ar pirmo bildīti. Nu, kas uzvar svarīgas boksa cīņas, tas savu ģimeni ved atvaļinājumā. Jā. Kurš tas ir? Uz Tenerifi Mairis Briedis. Tā ir bilde no Tenerifes. Jā. Ko mēs redzam fonā? Mākslīgo ziloni. Tiešām mākslīgais, jā? Nu, viņi atrodas lielākajā ūdens atrakciju parkā. Jā.
Eiropā. Jā. Un tad šeit, nu, to, ko viņi tur, kā viņi slidinās pa kalniņiem, to viņa neielika, bet nobildzēja šo bildīti, kur viņa tad, ir rezilonīte. Tā ir Maira sieva un divi puikas. Un divi puikas, jā. Tā kā ģimene atpūšās. Nu, pelnīt, jūs man piekrītat? Bet kāpēc, kāpēc Mairs ir tajā pusē, tajā barjerā izskatās, tomēr Ziloņs ir dzīves? Jo šis ir atstājis ģimeni pie Ziloņiem un pats pārlēc uz šo pusi un fotografējās. Ko? Harmand. Selfies, tev kaut ko esi? Bet pārlēc pāri, viņš margājām pārlēc pāri, paskaidz to bildi vēlreiz, neieraudzīs. Nu, tur taču reāli, nu, tas ir tāds reāls uztraukums. Arman, nu tu sāc piekasīties jau. Arman, viņiem šodien... Tu jau tā kā valdes. Ejam tālāk. Nu, kas pabaros pasauli? Kas pabaros Āfriku? Kurš? Jā, tad pludmales volejbolists Aleksandrs Samoilovs mums sevi palutināja ar burgerīšiem, kurus viņš ir pagatavojis pats. Tātad sportistam ir divas vājības. Ko viņi bija? Gatavot, tas reģi, tātad redzat, tur draugšā rakstīts. Tātad viņam ir divas vājības, cept pankūkas un gatavot tos burgerīšus. Lūdzu! Lūdzu. Valdim, man ir aizdoms. Pagaidu, Gunta vecumā šitā dzēst. Nu, ne, man vāks vienkārši. Viņš pielien šmēdiņam, jo tur bija divi, ja? Respektīvi, nav varianti. Viņam jātaisa rēst. Es sapratu. Šmēdiņš šeit taisa ēst man. Jā. Nu, jāstrāda, Aleksandrs. Bet cik patīkam vājība, vai ne, burgerīši? Citam dziru, ja? Man tie jau vēstu. Citam papirosi. Es teiku, ka viņš nav žēlojis to baltmaistu. Jā, mēs runājam par profesionālo sportu. Kur ir diēta? Kur ir profesionāls sportists diet? Ja domājies, jaunais sportists skatās šito krāmē te... vēderā. Tas ir tā kā kluts. Nu, mēs visi grēkojam, kungi. Mēs ne, visi grēkojam. Ir dažādi grēki, ja? Jā, pasaka, ka tu savu laiku neesi. Nē, pirms sacensībām ēst šitāds burgeris. Tā bija viņa brīvdiena. Tas tā kā aiziet pie brieda, lai viņš tev sit pa kunču. Jā, jā. Nu, tā bija viņa brīvdiena. Viņš pazīst ierakstīs. Uz pārstrādi, nevis uz treniņiem. Labi, Vitori, piedod, labi, novirziemies atkal. Kas notiek tālāk? Bonjour, madame, bonjour, monsieur, saka Ula Zirne. Nicā, Francijā, kur viņa notiesāja lieliskas brokastis. Tā, ko mēs redzam? Uz galda četras krūzītes. Tātad viņa nebija vienīgais rūķītis tajā namā. Ar Elīzu Cauci, ar savām biedrenēm. Kas tur ir klāt? Nu, kā, kas klāt? Kurš bildē? Kas tur vēl ir? Nu, piedod, viņa nepierakstīja. Viņa nepierakstīja. Nav stāsts. Kamaniņa sportista atpūšās? Jā, aizsauca atpūsties. Nu, nē. Tiešām, Val, tu neredzēji, ka tur klāt bija dakstiņ jums. Karlsons lido apkārt. Bet tur ir silts, tur ir zemenes, tur ir melones, tur viss notiek. Uz galda bija zemenes. Nē, mums jau nav žēl. Mums nav žēl. Nu, kāpēc, lai mums būtu žēl? Nu, jā. Un tālāk, kas tev būtu domājis, ka jau no 9 gadu vecuma mūsu svarcēlāja Rebeka Koha cilāja savu tēvu augšā? Bet zini kā, Viktor, izskatās tā ģimenes tradīcija Koha, jo tur tikai sievietes tur to veci. Jā. Es no bērnu dienām sievietes neslējuši vīriešus Koha ģimenē, un tagad mēs redzam, ka Koha turpina neslēt smagumus. Nē, nu var redzēt, kurš ģimenē ir galvenais. Nu var redzēt, jā. Un galvenais, ka sievietes visas smaida tik priecīgas, valdienojas. Viņām jāceļ ir tas vecis, un visas smaida. Mēs jau nezinām. Man nav komentāru. Var jau būt, ka tikko nobildētā vienlaicīgi visu palaid viņu vaļā, zin kā. Palaid vaļā visu, čau. Čiks. Jā, nu ko, man laikam ir jāliek austiņas. Tu taču zini, es nekad nezaudēju, zaudēju bukmēkers. Es izvēlējos, ko man saka priekšā. Tāpēc, ka nevis tu izvēlējies, tu gribēji man vinnēt. Jā, es gribēju taisnīt, protams. Mums jāatgādina, ka pagājušo reizi bija lielā divciņa par to, kur komanda vairāk dabūs uzvars, kavalieri vai spurs. Bez variantiem. Jā, bez variantiem. Nu, man atstāja izvēles priekšā, bet man bija tāds ņuks, ka es precīzi pateicu to, ko es... Tad pateicu, tas notika. Nu, nāsas. Labas nāsas. Jā. Labas nāsas. Nē, nu, bukmēkariem sveicēts. Ko mēs darām tālāk? Pagai, Valdi, tuvojās pašvaldības vēlēšana. Ko tev saka ņuks? Pagai. Ņuks. Ah, nē, puiši, šonedēļ gan interesanti. Ne futbols, ne kāds cits dīvains sporta veids. Boks. Atkal boks. Boks. Nu, esam atkal atgriezuši, bet super smags. Vai tam Mairs atpakaļ? Nē, Kličko atpakaļ. Ar ko tād ļoti skaistu uzvārdiņš kausies, Kaņs? Kličko ar Joshua. Oh. Kurš kuru? Jā, no. Vienam, nu tā, Anglim 27 gada, Kličko 41, vecuma starpība graujoša.
It kā. Paklausies, it 50 kā. Gados arī boksēt, tagad boksējās un vinnē. Nu labi, labi, labi. Bet te ir runa par smagsvariem un par super pasaules čempionu jostām. Nu, viss iespējamās jūs, izņemot šo, kas man šeit ir. Pat to necīnīsies, bet visām pārējām izskatās cīnīsies. Tā vēl, nu ko, abi ir olimpiskie čempioni. Viens ir 96. Gada, 1996. Otrs 2012. Vēlreiz pasvītrojas starpību. Ja, vēlreiz starpību pasvītrojam. Nē, nu tur tas stāsts ir, ka, un ko saka bookmaker pakaļ? Nu ko, mūsu draugi no 1-1 LV, viņi saka, jā, Antonijam Joshua labāks izredzes. Viņi liek 1-40 uz Joshua un 2-90 uz Kličko. Kāpēc tā, Valdir? Kā tev liekas? Pirmām kārtām es domāju, ka visi domā, nu, ilgi nav redzējuši Kličko. Pēdējā cīņa, kurā viņš tur nebija gatavs, ja, tur jā. Viņi, nu, tā nebija cīņa, bet nevien, ne, visi ir aizmirsuši, kas Kličko bija 3-4 gadu apakaļ. Nu. Viņš bija neuzvarams. Viņš tagad bija cik cīņas bija uzvarējis, un viņš bija absolūtais čempions visās kategorijās. Ja? Tā kā šobrīd es iešu pēc citu principu, es, man izvēle, ja? Tā izvēle, un, tā izvēle. Ja? Nu, tev jau jāizvēle. Nu labi, es izvēlēšos Kličko. Vienu iemeslu Kličko. Pēc, lai būtu interesantāk. Intrigi mums uz tās pēdējās. Tad, ja es atkal uzvarēšu, tad nebūs beigās interesanti. Labi, labi, labi. Es tagad teju, es ņemšu vājāko. Es ticēšu, kad Kličko ir atgriezies, un jo viņam ir niknums pietiekam liels pēc pēdējās cīņas. Un cerams, kad viņš vat, pārlauzīs to savu ego, nu, savu formu un uzvarēs. Kličko, ja tas ir vienīgais boksers, ko es no bērnības atceros. Jā, nu, un... pie tam vēl, zini, kas ir interesanti, tu jau vēl vari pakomentēt, cik viņi tur vispār ir tā... Nu, viņi draudzīgi. Nu, ka nav šitā te... Nu, tā mēdīšanas. Samazgs šitās te, kā to idiots sauc? Krēkuls, nelauž. Jā, nu, lamāja viņu visu laiku. Nu, acim redzot idiots. Nē, nu, pilnīgi. Jā, mēs nācaramies vārdu. Bet labi, 40 miljonus viņi te sadalīs plus mīnus un godīgi, prālīgi. Nu, jā, tur kā cīņa teiksies. Nav svarīgi. Wembley stadions, 90 tūkstoši skatītāji. Mums ar citu viesat, var Baltiks arī rādīs. Jā, super. Tā kā būs interesanti. Nu, tad es palieku pie Joshua Valdu, tu paliec pie Kličko. Pēc lielās talks, ko mēs varētu aicināt cilvēkiem? Mēslo kā mēs? Atkal mēslot. Mēslo kā mēs? Mēslo kopā ar mums vai mēslo pats? Vai ne? Tā bija tāda spēle senā latviešu. Jo pēc gada atkal vajadzēs tīrīt. Nu, jā, nebūtu grēku piedošana vai tad būtu jāgrēko. Tad var sakot novēlam. Mēslo pats. Jaunā talka. Tuvojas. Ar labu nav. Gribēšu redzēt, es gūstu tā. Var arī grupā mēslot. Mēslojam grupās. Tieši tā.